Krievijas iebrukums Ukrainā ir uzsvēris Ziemeļvalstu un Baltijas valstu sadarbības nozīmi un to, cik svarīgi, ka visas reģiona valstis ir arī NATO dalība valstis. Tā šodien tiekoties NB8 formātā pauda Zviedrijas ārlietu ministrs. Zviedrija pašlaik ir vienīgā no Ziemeļvalstu Baltijas astoņnieka, kura nav pievienojusies aliansē. Ministri pārunāja sadarbību dažādos jautājumus, taču viens no galvenajiem tematiem bija atbalsts Ukrainai. Ukraiņi varonīgi aizstāv savu neatkarību, pakāpeniski atgūst kontroli pār savu teritoriju. Mūsu uzdevums ir, protams, atbalstīt Ukraiņus tik ilgi, cik tas ir nepieciešams, līdz viņu uzvarai. Mums ir jānodrošina, lai Krievijas mēģinājumi salauzt Ukraiņu garu, noturību un izturību turpina būt neveiksmīgi. Zviedrijas atbalsts Ukrainai ir ievērojami pieaudzis, un mēs paliksim viņiem līdzās tik ilgi, cik nepieciešams, līdz tiks sasniegta uzvara. Ir ļoti svarīgi, lai Ukraina turpinātu saņemt spēcīgu atbalstu. Somijas premjerministrs Pēteri Orpo bija Kīvā pirms divām nedēļām, un Somija turpinās atbalstīt Ukrainu ar aizsardzības materiāliem un ar visu iespējamo palīdzību. Arī energodrošības un energo neatkarības jautājumi bija tie, par kuriem ministri runāja.